Labdien! Mani sauc Patricija Anva Vīlova. Es esmu topošā juriste, šobrīd darbojos ārlietu lauciņā, kā arī nereti mani var sastapt sociālajos tīklos. Šodien man ir liels gods uzņemt Tiesību sarga birojā divus burvīgus viesus. Un viena no tām ir kulturāli aktīva jauniete, kā arī vidusskolas skolniece Elīze Rešetina. Sveika, Elīze! Sveika, Patricija! Un arī palīdzēsim viens otram dibinātājs un vadītājs Edijs Pipars. Sveiks, Edij! Sveika! Iesākot mūsu šodienas tēmu, par ko mēs mēģināsim piešķirt lielāku empātiju, Elīze, kā tev šķiet, vai pēc būtības trūcīgi cilvēki ir slinki un nevēlas uzlabot savu finansiālo stāvokli, bezmaz vai tā sakot, ka viņi paši to ir pelnījuši? Ja jau viņi nav varējuši iziet kaut kādām savām dzīves krūtībām, pierādīt sevi, turpretī turīgi cilvēki ir tādi bezrūpīgi un laimīgi. Vai šis stereotips tavā pieredzē ir īstenojies un pierādījies, vai tā ir? Protams, katram cilvēkam dzīvē ir citādāka situācija. Tas nav tā, ka trūcīgi cilvēki ir slinki vai tā. Vismaz tos, kurus es esmu sastapusi, ir ļoti gudri cilvēki, varbūt arī trūcīgi cilvēki. Bagāti cilvēki arī var būt gudri, var arī būt nedaudz netik gudri. Kā tev šķiet? Darbojoties tieši šī sfērā, es varu teikt, ka mēs varam tieši, es aizmirsu vārdu. Elīze. Tā kā Elīze minēja, tur ļoti individuāli jāstāsta katra situācija savādāk. Protams, varbūt mēs vairāk strādājam ar to patērētāju sabiedrību, kas ir tie saucamie nabadzīgie cilvēki, bet mēs vērtējam vairāk, varbūt arī padziļinātāk to situāciju, analizējot principā, un mēs skatāmies, kādi arī ir viņu vecāki bijuši. Ja viņi ir auguši patērētāju sabiedrībā, viņi jau citu moduli nezina. Viņi dzīvo pēc tā moduļa, kādā viņi ir izauguši. Un mēs esam tie, kas to makšķeri, mēs parādām, kā to dzīvi noķert. Un līdz ar to es varu teikt, ka ir ļoti daudz labu gadījumu, pozitīvu gadījumu, kad viņi no šī patērētāja loka izmūk ārā un viņi maina savu dzīvi. Un ir, protams, pretēji gadījumi, kur viņi pasaka, ka es nedarīšu. Protams, man labāk ir, ja man kaut ko atved klāt. Piemēram, man bija viens gadījums, kur sieviete arī pateica, man tā organizācija neko no mums neprasa, mēs pie viņas vērsīsimies. Jo mēs no viņiem prasām, mēs prasām reālas darbības. Mēs prasām CV rakstīt, mēs prasām atrast darbu, mēs prasām iesēt dārzā sēklas, vispārējais, mēs mēģinām ar viņiem strādāt. Varbūt citiem ir pašsaprotam tās, bet, kā jau es arī minēju, viņi ir auguši tajā patērētāju sabiedrībā, ka viņiem nav šis modulis izstrādājies. Un mēs esam tie, kas mēs mācām viņu to varbūt kā viņi iziet no tās situācijas ārā. Jā, tad arī šis principā stereotips, ka trūcīgi cilvēki ir neizglītoti un pieskaroties varbūt tieši tam izglītības aspektam, turpretī bērniem no sabiedrībā zināmām ģimenēm vai turīgām ģimenēm ir šī lielāka priekšrocība izglītības ieguvē. Kurā brīdī un vai vispār tā ir mūsdienu sabiedrībā, ka jā, tomēr lielākas priekšrocības tieši izglītības sfērā ir turīgiem vai atpazīstamiem bērniem? Kā tev šķiet? Tas ir labs jautājums, par ko es reiz domājos. Es arī sāku pētīt no savas puses, jo es nāku no ļoti nabadzīgas ģimenes pats. Un, es nejūtos īsti apdalīts baigi tādā ziņā, ka jā, varbūt man kaimiņi bija turīgāki un pret viņiem attieksme bija labāka nekā pret mani, jo es nācu no nestandarta ģimenes. Bet tas viss ir atkarīgs no audzināšanas iekšēji, kā vecāki audzina savu bērnu, kā viņi ieliek tos pamatus. Un es arī mazāks esot, es kaut kad tās situācijas, ka man bija no sabiedrības kaut kāda veida diskriminācija, tikai tāpēc, ka mēs esam nestandarta ģimenes, es to kritiku īsti nepieņemu kā realitāti savai. Un es gāju uz mērķi, es gāju kaut ko darīt dzīvē, lai kaut ko sasniegtu. Un tagad mūsdienās, kā ir, protams, es uzskatu, ka varētu būt kaut kāda priekšrocība, jo tev ir galvenā kontakti un finanses. Tad turpretī nabadzīgiem šie kontakti nav, šīs finanses nav, jo par augstskolu mums taču ir jāmaksā. Mums bija budžeta grupā, ir cik vietas, tik cik viņas ir. Mēs te runājam vairāk, man liekas, par tādām arī ģimenēm, kurām mēs arī ar pārtiku palīdzam, kuriem nav šīs finanses, bet pārtika nopērk. Tad attiecīgi skatāmies no šī spektra. Tad, vai viņi spētu arī nodrošināt savam bērnam izglītību, es šaubos. Turpretī Dānijā izglītība ir pa brīvu augstskolu. Visa. Jā, tieši tā. Līdz ar to mums būtu jāsalīdzina kaut kādā veidā. Bet turpretī
Ja tā ir nabadzīgai ģimenei, ja mēs atgriežamies pie pirmā jautājuma, vai nabadzīgas ģimenes ir slinks, nu, te ir atkal jautājums pašos vecākos, cik tālu un cik ļoti viņi cīnīsies par saviem vecākiem, lai viņu bērni sasniegtu kaut ko dzīvē. Tā arī tas jautājums ir. Protams. Kā tev šobrīd mācoties vidusskolā, vai tu jūti to tā, ka tev būtu kādas priekšrocības izglītības ieguvē? Nē, man tā nešķiet. Mums visiem skolā ir vieni tie paši skolotāji, vieni tie paši pedagogi, vienādas iespējas. Tas ir tas, ko mēs vēlamies darīt ar mūsu dzīvēm tālāk. Tas ir atkarīgs no mums pašiem. Bet runājot tā globāli, es domāju, ka tiem cilvēkiem, kuri ir turīgāki, tiem ir vieglāk un vairāk iespēju dabūt vēlamo izglītību. Es par savām augstskolas gaitām jau visu dzīvi principā zinu, ko vēlos darīt, un zinu to, ka es labprātāk studētu ārzemēs, nevis Latvijā. Ja es studētu Latvijā, jo es vēlos arī darīt principā to, ko mans tētis dara, tad visi man atpazītu pēc uzvārda, bet ja es studētu ārzemēs, tad varbūt man šķiet, tā būtu, sev var pierādīt to, ka es varu arī izdarīt kaut ko pati. Kad tas nebūs visiem, viņai tur tētis palīdzēja un tās viņai privilēģijas. Jā. Es neesmu daudz ko darījusi šajā sfērā, ko es vēlos darīt visu savu dzīvi, kas ir arī kino, teātris. Es esmu darījusi nedaudz, un atzīšu, man tētis bija tas, kurš man pirmais ievadīja teātrī. Bet tad uzreiz par maniem sasniegumiem tālāk visi arī turpina teikt, pagaid, tev taču tur tētis kaut ko sarunāja. Viņš taču tev tur sarunāja ar to režisoru kaut ko. Nē, varbūt režisori vienkārši redzēja to izrādi un tāds, varbūt viņai vajag. Kā tev šķiet, vai tad tie turīgie un slavenie atpazīstamie cilvēki, viņi ir tādi rupji un neiejūtīgi, tāpēc, ka viņiem ir šīs te visas prioritātes, jo nenoliedzami viņas ir, kaut kādā mērā viņas ir. Jā, es esmu sastapusi cilvēkus, kuriem ir tas slavas brīdis, kad viņi sāk kļūt atpazīstami, un tad viņiem ir tā, kā var nosaukt, zvaigžņu slimība, bet viņi ļoti bieži arī ātri pāriet. No sākuma tāds, es tevi vairāk nepazīstu, un tad pēc kāda laika tāds, mēs bijām draudzenes, atceries, un tad ir tāds bišķiņ nepatīkama situācija. Bet principā visi cilvēki ļoti jauki. Es nezinu, tas pret mani, es nezinu pret pārējiem, bet tie atpazīstamie cilvēki, kurus es zinu arī no vecāku puses. Kā tev bija ar bērnībā, varbūt, kā tu minēji, ar draugiem? Vai tev bija tāpēc, ka tu esi trūcīgākā ģimenē vai turīgākā ģimenē audzis, vai tu redzēji tās atšķirības tajā, kā atrast patiesus draugus, kā veidot tieši šo te pašu komunikāciju, draudzības, savstarpējos kontaktus? Man tā kā varbūt jaunākajās klasēs īsti nebija to draugu. Man parādījās kaut kādā tur, nezinu, es gāju kādā 8, varbūt 9, tad man bija kaut kādi 2, varbūt 3, ar ko mēs tur gājām pastaigāties. Bet ikdienā, man īsti nebija tā, kad kāds man draugs bija, jo man bija daudz dažādu gadījumu, jo es tieši to diskrimināciju izjūtu no pieaugušajiem, nevis no bērniem. Un mums bija tā, ka mums kaimiņu bērniem neļāva ar mums draudzēties. Vai arī bija gadījums, kad aizēja pie viena klasbiedra ciemos, un tad atnāk kaimiņu bērni, un tad atnāk pasaka, Edīt, tu šiem bērniem nepatīk, sevi jāiet projām. Un tu kā bērns nesaproti, kas notiek, kāpēc tev tā diskriminē. Un vai arī manā gadījumā manai mammai nebija iespējas nopirkt drēbes, piemēram, man vajadzēja iet māsas drēbēs uz skolu. Un tas jau arī pamats bija arī kaut kādam veidam mobbingam skolā. Un arī nebija tur dažādi piedrumi skolā, līdz ar to tu arī saņem kaut kādu piezīmi par to, ka tā mamma nevar atļauties par to. Vai arī pēc stundām mazgā grīdas, lai tu varētu dabūt brīvpusdienas. Vispārējais, un tas ir pamats ļoti liels, lai tevi apceltu. Bet lielāko daļu to diskrimināciju es izjūtu vairāk no pieaugušiem cilvēkiem. Nevis no pašiem bērniem. Protams, bija lielāks klases, kur man savukārt arī ar divstāvīgiem vārdiem vai arī pazemoja visādās dažādās lietās. Es nesaukšu vārdus tur konkrēts, bet arī aizejot no šī pagasta, es aizgāju uz vidusskolu mācīties. Es domāju, šis vairs nenāks man līdzi.
Es domāju, ka tas arī tur paliks. Bet es kļūdījos, jo es aizgāju uz cēsīm, un tā pagasta bērni to pašu visu informāciju, visu to samazdu laida apkārt cēsīs. Un arī tur īsti nebija tā, ka man baigi daudz draugu bija. Līdz ar to es tikai dzirdēju par sevi visādas negatīvas lietas, par orientācijām un vispārējais. Un tad arī ar to bija jāstrādā. Vai arī atbrauc kāds man draugs ciemos uz pagastu, kāds atver logu pagastā un nobļaujās divstāvīgiem vārdiem. Un tu jūtos pazemots, jo nezinu, kā tajā situācijā reaģē. Tāpēc saku, tā pieredze ir dažāda. Un, kā es teicu, tā pieredze vairāk bijis, tu kā bērns īsti nesaprati, par ko tu tevi apbežo, par ko tu esi vainīgs. Jo man mamma bija viena pati, audzināja šos 5 bērnus. Un, protams, mums ar to pārtikas iztiku bija tā, kā bija. Mēs reizēm varējām mēnesi dzīvot bez elektrības, tāpēc, ka mēs nevaram samaksāt par elektrību. Daudz piedzīvots ir, bet šeit esmu izaudzis. Viss notiek. Kā ar tevi un draugiem? Vai tu esi izjutusi, ka grib tev pielīst vairāk, tāpēc, ka tur tā kā populārāka vai zināmāka, vai atkal tieši ir arī pretēji? Man ir pazīstami arī pretēji cilvēki, kuriem tieši bērnībā bija tas, ka arī no vecākiem saka, tu nedraudzējies ar viņu, jo viņi jau tam meita, viņi jau nav īsti tā kā pie pilnas sajēgas pie tā, kas ir dzīve, un tāpat viņai viss dzīvē nodrošināts. Kā tev šķiet? Principā bija tā, ka es esmu izjutusi diskrimināciju pret sevi. Es neteikšu to, ka tas bija tieši tāpēc, ka mans tētis ir mans tētis ar savu statusu, bet bija tā, ka pamatskolā pa 7., 8., 9. klasi man bija izveidojusies draudzeņu grupiņa. Mēs gājām visur, darījām visu kopā, skolā katru starpbrīdi bijām kopā. Un tad bija 9. klases izlaidums, kur bija ļoti jautri, visur arī bijām kopā. Tajā pašā vakarā mēs bija izlaidums līdz tikiem, tad viss brauc pa mājām. Visas tās meitenes bija aizbraukušas pie vienas meitenes ciemos. Es nebiju uzaicināta. Es par to, protams, tajā brīdī vēl nezināju. Nākamajā rītā es pamostos, un es esmu izmesta ārā no visiem čatiem. Un tajā brīdī es pamostos, es domāju, vakardien bija tik forši, kas noticis pa 10, 12 stundām, kas notiek. Un es tajā brīdī jūtos pazemota un neziņā, neizpratnē. Un es piezvanīju vienai meitenei, viņa man nomet, piezvanīju otrai, viņa man arī nomet. Tad es uzrakstīju, čau, kas notiek? Man atbild, tu mums vienkārši nepatīc. Un viss. Tas bija pirms vairāk kā gada. Un klīda apkārt runas, bet tā kā viņa jau visu laiku par savu tēti runā, un viņa tur baigi lielās un lepojas ar to visu. Un tas ir tieši tas, patiesībā, par ko es nekad, man nepatīk īsti runāt par to. Tāpēc, kad es zinu, ka tā izklausīsies pēc lielīšanās, pēc to, ka cilvēkiem varētu likties, ka es saku, es esmu labāka par viņiem. Tāpēc es arī tieši par to runāju ļoti maz. Tas ir tā, ka īstenībā it kā mums visiem māca to, ka ir jālepojas ar saviem tuvāko sasniegumiem arī, ar savu ģimeni, ar tēti, mammu, kas ir viņu sasniegumi, ir jāstāv. It kā viss tas ietilpst tajās ģimenes pareizajās vērtībās, bet ko līdzi ir tas slavenības vai popularitātes vai starmešu gaisma, un tad uzreiz tiek pagriezts uz otru pusi. Vai tu esi varbūt izjutusi tavu vecāku atpazīstamības dēļ vēl kādu spiedienu? Es nezinu, skolā, ja jau tu esi tēva meita, tāda atpazīstama tēva, tad no tevis ir sagaidīts jau cita līmeņa prasības un jau citas ambīcijas un perspektīvas. Jā, tas ļoti, ļoti tiek atspoguļots skolā no skolotājiem. Un tur ir bijuši gadījumi, ka skolotāji man ir teikuši, man nelikās, ka tu esi tāda. Tā kā es pat neko nebiju sliktu izdarījusi, vienkārši pasaka to, man nelikās, ka tu esi tāda. Likās, tu esi tā kā tavs tētis vai kaut ko tam līdzīgu. Un vienmēr skolotājiem ir ļoti augstas expektācijas par manām atzīmēm un par manu darbību skolā, kāpēc es nepiedalos nevienā pulciņā, kāpēc es neeju uz kori.
Jā. Jo Tu taču esi sava tēta meita. Tu taču to visu vari, kā tu nevarētu. Tev jau par ko dzīvē nav jāstrādā. Tu varētu būt aktīvas, visu darīt un izpildīt. Jā, noteikti. Tad varbūt tieši uz otru pusi pavēršot savu jautājumu, vai tāpēc, ka nāc no trūcīgākas ģimenes, tu jūti to, ka no tevis jau neko negaida. Tev tā norakstīja jau. Jā, man nebija tāds frāzes, varbūt tāpat tām, kā tā vecāki turpinās savu dzīvi vai savādāk ir bijuši, protams, frāze, bet, kā es teicu, tas bija tikai tad, kad es mācījos savā ciematā, bet tad, kad es aizgāju uz Cēsīm, nomanīju skolas. Arī viens iemesls, kāpēc nomanīju skolu, jo man pienāca skolotāji klāt un teica, Edī, tu taču zini, ka nevienam nepatīc, es tev neņemšu savā klasē. Skolotāji tā var atļauties pateikt. Vēl prom, man liekas, ka vakar viņi to būtu pateikusi. Un es aizgāju uz vakarskolu Cēsu, attieksmi diametrāli pretēji. Tev nāca pretī, ja zināji, tev nav naudas uz skolu, ko atbraukt, jo es dzīvoju 11 km no Cēsīm. Un, ja tev nebija nauda, tev pat atveda mājas darbus mājām, palīdzēja, vai viņi deva no saviem privātiem līdzekļiem man pat ceļām uz skolu. Līdz ar to, pateicoties skolai, Cēsu vakarskolai, es arī pabeidzu šo 12. klasi, jo man bija motivācija, jo es jūtos kā cilvēks tur, es jūtos pieņemts tur. Man nebija nevienas frāzes par to, ka es nāku no tādas ģimenes, es esmu nabadzīgs, es nevaru atļauties vispārējais. Pilnīgi. Varbūt es ar direktoru tur reizēm mēs tur nevarējām sadalīt tur gabalus. Tikai tad, kad viņi dzirdēja man stāstu, viņi teica, Edī, kāpēc tu neteici man to, kad tu biji bērns? Es būtu pilnīgi savādāk uz to visu skatījies. Bet tajā brīdī jau tu kā bērns kaunies tik un tā no šīs situācijas, un tu kaunies no tā, ka tu nāc no nabadzīgas ģimenes, tu kaunies no tā, ka mamma nevar atļauties, jo viņi visu uzliek uz galda mums, lai mēs esam pēduši. Tā kā vairāk vai mazāk, kā es teicu, jā, tur tā diskriminācija vairāk bija no pieaugušiem cilvēkiem. Cēsīs, kā es arī teicu, nostabilizējās kaut kāds arī draugu loks, un tad jau es vairāk jau tajā visā ritmā iegāju, un mēs vēl projām draudzējāmies. Jā, es varbūt arī dažkārt arī tajā vecumā arī mēģināju būt bišķiņ savādāks nekā es esmu. Tīri no tā viedokļa, ka es varbūt daudz ko nemaz nestāstīju, es negribēju, lai zina kāds par mani. Protams, man šķiet dabīgi, ka tu centies slēpt to. Bet 16 gados es aizgāju no mājām. Es teicu, mammai, es eju no mājām prom. Es jaunākais bērnu ģimenē, paņēmu milzīgu koferi un aizgāju projām. Mazgāju pēc skolas, mazgāju grīdas un pēc tam pakāpos kotlešu cepēju. Man jau lika tas lepoties, jo man mamma kādreiz pavāra bija. Līdz ar to es kaut kā gāju, mēģināju kaut ko darīt. Un paralēli vēl bērns būdams, es vēl palīdzēju saviem mājiniekiem, gan ar pārtiku vispārēju. Un tad man kaut kā redzot to, ka ir šis atbalsts un ka tu vari, tas arī man mainīja pašam to dzīves uztveri kopumā kā tādu. Un arī, kad jau gāju 12. klasi, tad jau es gribēju tālāk iet un kaut ko sasniegt. Bet es nācu no diezgan tāds nabadzīgs ģimenes, man neviens nevarēja atļauties to augstskolu samaksāt. Un tad es tieši skatījos tādu augstskolu, ko es varu atļauties. Tā ir koledža. Koledža bija vislētākā, ko es varēju atļauties, tā bija tiesību zinātne, ko es sāku studēt. Tik līdz civiltiesībām sapratu, ka tas nebūs mans pārāk traki. Bet es gribēju dabūt šo izglītību, es gribēju sasniegt kaut ko, un es gribēju būt kaut kas, jā. Un jo es redzēju, ka arī man bija ne tikai, nabadzīgi draugi, bet arī man bija turīgi draugi, bet ļoti sirsnīgi draugi, un viņi arī rādīja savu piemēru, un vienmēr atbalstoši bija. Līdz ar to es varu tikai teikt, kad es priecājos, ka es nāku no tādas vidas, kad es esmu piedzīvojis to visu, un kad man ir šīs dzīves ambīcijas, lai kaut ko sasniegt, kaut ko darīt, iet uz priekšu, neapstāties. Vispār ir daudzi tavā lokā, varbūt tu arī pazini kādus citus bērnus, jauniešus, kuri nāca no grūtākiem apstākļiem nekā citiem, bet tagad viņi ar to tieši spāru ir pierādījuši sevi un izcitušies. Es varētu teikt, ka man tādi daudz ir apkārt, kuri dzīvē ļoti daudz sasnieguši. Viens tur ir uzņēmējs, viens tur vienmēr gribējis būt par skolotāju, viņi ir sasnieguši savu mērķi un viņai patīk būt tur, kur viņi ir. Un manuprāt, ka viņi ir sasnieguši savu mērķi. Bet par to lauvas būšanu, man liekas, tas ir vairāk. Ja viņam ir tas miljonus konts, viņš jau nepriecāsies par to miljonu. Viņš jau priecāsies par to stāstu, kā viņš sasniedz to miljonu, tās atmiņas. Un tieši arī mans gadījums ir tieši tas pats, tā esence tam visam, kad es jau redzu, ko es esmu sasniedzis, bet es jau par to nepriecājos, priecājos par to procesu, par pašu procesu, par to darbību, kā es esmu gājis cauri, un es zinu, ka vienmēr var būt sliktāk nekā ir šobrīd. Un es zinu, kā ir sliktāk. Un, kā es teicu, esmu bijis abās pusēs. Līdz ar to tas ir mans motivators. Un arī šiem cilvēkiem, ar ko es ikdienā satiekos, man ir vēl joprojām ļoti tuvi draugi, kuri vēl pēc smagākos apstākļos dzīvoja. Tiešām smagākos apstākļos beig no mājām prom, jo vecāki bija vardarbīgi vispārējais. Tagad ir
perfekti vecāki, privātmāja, 3 mašīnas, vispārējais perfekti un atbalstoši labdarībā vienmēr zvana Edija. Kaut ko vajag sapirkt, mēs braucam uz Lietuvu. Es saku, jā, sapērts apakšveļas vai zeķis tās, kas ejošākās lietas. Un tad viņi čupām atved, piemēram. Tad arī vēl viens puisis to pašu dara. Līdz ar to es saku, galvenais sasniedzot kaut ko un esot kaut kas, galvenais neaizmirst savu stāstu, no kurienes tu nāc. Es varēju sēdēt un spilvenē raudāt un pateikt, ka man ir smagi un būt upuris, bet es neizvēlēju šo ceļu. Tāpēc ir svarīgi tomēr jebkādu kritiku ieklausīties, bet saprast, vai tā ir pamatot kritika. Un vienmēr cilvēkiem nepatiks, vienmēr ir cilvēki, kuriem nepatiks, ka tu kā telpo, kā tu izskaties, otriem cilvēkiem nepatiks, ka tev ir māja, otram cilvēkam tas nepatiks, vienmēr kaut kas nepatiks, bet tev nav jāpierāda viņiem. Tikai tāpēc, ka tu esi nācis no šādas ģimenes, tev nav jāpierāda viņiem, ka tu esi labs cilvēks. Tu esi labs cilvēks, tu pierādi sev, ka tu esi labs cilvēks, tev nav jāpierāda apkārtējiem. Līdz ar to būs vieglāk arī dzīvot, un tās gaidas arī nevajag uzlikt uz citiem cilvēkiem, un nebūs arī vilšanās. Kā tev šķiet, mūsdienās ir pietiekami daudz Latvijas valsts piedāvā iespējas tiem, kuri meklē, viņi atradīs tās pašas dažādas atbalsta pakas, iespējas tikt pie ziedojumiem, iespējas tikt pie izglītības, iespējas tikt pie budžeta vietām? Man liekas, iespējas ir ļoti daudz. Man liekas, ja manā laikā būtu tik daudz iespējas, es būtu ātrāk savu dzīvi sakārtojis. Manuprāt, ir opcijas dažādas. Tie paši Eiropas projekti, Tetra fonds, kas nodrošina arī izglītību arī bērniem no nabadzīgām ģimenēm. Sociālās dienas arī piedāvā dažādus pabalstus. Protams, tur jābūt atbilstoši tam pabalstam, vai tu vari saņemt. Tur ir cits stāsts, bet ir ļoti daudz labdarības organizācijas, kas arī palīdz cilvēkiem. Runājot par jauniešiem, kad ir studenti negrib to darīt, bet studenti ir auguši jau citā periodā. Man ar māsu mazo bija saruna. Es saku, par ko tu gribi kļūt? Viņš saka, es gribu kļūt par YouTuberu. Es skatos uz viņu un es viņam saku, bet tu varētu iedomāties babiņu. Man mamma ir YouTubers. Viņš šāds, nē. Es saku, bet ko darīs vecumdienās? Un tad viņš aizdomājās. Kad viņš vecumdienās nevarēs būt YouTuberis, protams, ir dažādi. Latvijā, protams, arī viesmīļi līdz noteiktam vecumam. Anglijā, jo vecāks, jo labāks viesmīlis, principā. Tur tie stereotipi mums tomēr savādāk visur. Tu vari būt jebkas, ne tikai tas YouTuberis, un tu saproti, ka mēs visi novecojam, mēs dzīvē paliksim vecāki, neviens no šī neizbēgs nekad. Bet ir jāiedod arī to bērnam sapratni, ka tu vari būt jebkas, tu vari būt YouTuberis, tu vari būt ugunsdzēsējs, tu vari būt jebkas. Iespējas ir ļoti daudz, bet tā nabadzība tieši vairo tā nezināšana, ka tā informācijas kaut kāds vakums tajās noteiktajās vietās, rajonos. Vai vispār ir iespējama vienlīdzība? Vai tas jau sāk atgādināt Padomju Savienību pārāk ļoti? Nē, protams, ir iespējama vienlīdzība, ja visu uztver ar empātiju. Ja tu no sākuma uzklausi kādu, nevis novērtē kādu, tad šeit ar tām divām lietām tu vari sasniegt daudz ko. Un kā tev šķiet, vai tāda vienlīdzība ir iespējama Latvijas sabiedrībā, sociālā stāvoklī? Protams, viņi ir iespējami, jebkurā gadījumā perfektajā pasaulē. Viss ir iespējams. Tāda utopija mazliet, vai ne? Jā, jo arī ņemot vērā visus tos inflācijas kāpumus vispārējais, par kādu vienlīdzību mēs varam runāt, jo pensionārs īsti nevar izdzīvot, daudzbērņģimenes īsti nevar izdzīvot. Mēs nevaram runāt par tādu ekonomisko vienlīdzību nekādā gadījumā. Bet, ja mēs runājam par uztveri, vairāk kā cilvēku uztveri un vispārējais, man ļoti patīk par to empātiju, kur ir svarīgi tomēr, ko mēs šobrīd darām. Mēs runājam par problēmu un liekam aizdomāties par šo problēmu. Man liekas, jo vairāk tev informācija aiziet apritē, jo vairāk cilvēkiem ir iespēja aizdomāties par šo. Manuprāt, tas ir pats galvenais, un mēs tieši akcentējam kaut kādas noteiktas problēmas, un tad par to arī vairāk un vairāk runā. Ja kādreiz nerunāja par vardarbību ģimenē, tad tagad par to aktīvi runā. Un tiek akcentēts, ka ir šī vardarbība. Tas nav mīts, tā ir realitāte. Un tieši arī sociālā slāņa, arī tas tā, varbūt visi saka, ka mēs esam vienlīdzīgi, bet tā ir realitāte, ar ko saskarās dažādi sociālai slāņi. Gan nabagi, gan bagāti, gan vidējie latvieši, gan pensionāri, visi. Es domāju, ka vairāk ir jārunā par to, jo vairāk runās, jo tā informācija vairāk būs arī apritē. Un vairāk būs drosme tiem,
kuri ir vienā vai otrā grāvī vai grāvī malā, atzīt to, runāt to un iedrošināt arī citus. Tieši tā, jo mēs tā kā ģimenes veidojam to burbuli. Mēs mēģinām pasargāt savus bērnus no tās informācijas apkārtējās, kas ir sabiedrībā. Bet to burbuli arī jāsasniedz kaut kādā veidā, un mēs tādā veidā arī varam sasniegt to burbuli, manuprāt. Paldies jums! Tiešām par ārkārtīgi vērtīgo sarunu. Paldies tev, Elīze, par domu graudiem, par kuriem lika mums abiem aizdomāties. Jā. Paldies tev, Edī, par stāstu. Ārkārtīgi motivējoši. Paldies. Un paldies jums, skatītāji. Uz tikšanos jums. Paldies. Paldies. Paldies.